Enerģija ir civilizācijas asinsrite. Vai varam tai radīt mūžīgo dzinēju? Saules spīdēšana nodrošina ūdenražu kodolu sintēzi. Pakļauti milzīgam karstumam, mazāki kodoli saplūst, ūdenrades pārtop hēlijā un procesa rezultātā rodas liels daudzums enerģijas. Kā būtu, ja mēs iegūtu neizsmeļamu enerģijas avotu? Kas mainītos, ja cilvēks prasības neizsūktu dabas resursus? Vai varam atrast līdzsvaru starp mūsu laikmeta iegribām un nākotnes paauču tiesībām? Ja zinātniekiem izdotos izpildīt Prometēja misiju, nonest saules dzirksti no debesīm uz zemes un reaktoros darbināt tos pašus procesus, kas notiek zvaigznes iekšienē, tas būtu revolucionārs pagrieziena punkts enerģijas ieguve, līdz ar to civilizācijas nākotnē. Enerģijas monēta stāsta par ļoti svarīgu un sarežģītu fizikas tēmu, par bezgalīgu enerģiju, par to, kur mēs visi tiecamies. Mans uzdevums bija šo sarežģīto tēmu paskaidrot pēc iespējas vienkāršākā veidā. Un katrā detaļā šeit ir īstenībā pamatojums un nozīme, te nav neviena nejauša detaļa. Monētas aversā ir kodola sintēzes modelis. Uz monētas jostas ir attēlota šis kodola sintēzes formula, principā tāds mašs špikers. Reversā ir attēlots, kā es iztēlojos, kā notiek šī sintēze, tas lielais enerģijas sprādziens, kas izstaro viļņus. Pats centrālais elements ir krāteris, kas arī tāda stilizēta ideja par to, kas notiek, kad elementi savienojās. Es ļoti arī pievērsos monētas materialitātei, un kas arī raksturīgs manam darbam ir pārējais. Un šajā gadījumā pārējais monētā ir dažādi gradējuma matējumi. No spīdīga, kluži kā spoguli, līdz pavisam matēt. Un es vēlējos kādreiz strādāt ar materiālu un izprast, kā mana ideja var attēlot arī materiālā. Kodola sintēzes principa pārvēršana par plaši lietojumu tehnoloģiju ir izaicinājums, pie kura strādā desmitiem tūkstošu pētnieku visā pasaulē, tajā skaitā Latvijas zinātnieki. Kad tas izdosies, kodola sintēzes enerģija nodrošinās praktiski neizsmeļamus enerģijas resursus ar neitrālu ietekmi uz klimatu. Tas nebūs vien alternatīvs enerģijas ieguves veids, bet gan spēks, kas stāvēs aiz sociālām, ekonomiskām, politiskām un ekoloģiskām pārmaiņām visā pasaulē. Latvijas Bankas enerģijas monēta sevi iemieso cerību nākotnē, ko virza zinātnieku neatlaidība.